Gruzijas opozīcijas partijas sola turpināt protestus, neraugoties uz valdošās partijas deputātu paziņojumu, ka parlaments atsauc likuma projektu par ārvalstu aģentiem. Protestētāji pauž, kamēr nebūs droši apliecinājumi tam, ka likuma projekta atsauc, nekas nemainīsies, kā arī šādi aicinās atbrīvot aizturētos. Jā, arī Rietumvalstis ir aicinājušas Gruzijā saglabāt mieru un Gruzijas valdību turpināt demokrātisku ceļu. Un lai uzzinātu vairāk, studijā esam aicinājuši kolēģi Inu Strāstiņu. Inu, sveicināta. Saka, kāds ir jaunākās ziņas par situāciju Gruzijā? Labvakar, kolēģi, labvakar, skatītāji. Tiešām no Gruzijas visu laiku pienāk jaunas ziņas, situācija mainās. Ik pa laikam te mēs redzam kadrus no iepriekšējiem arī vakariem un arī aizvadītās nakts un vakara, kad policija ļoti brutāli apsprieda protestētājs, kas būtībā iestājas pret nedemokrātisku rīcību, pret šo ārvalstu aģentu likuma projektu, ko mēdz arī devēt par Krievijas likuma projektu, kas pēc būtības apspiež Gruzijas demokrātiju, var vērsties pret neatkarīgiem mēdījiem, nevalstiskām organizācijām, principā pret opozīciju, un tas tiešām ir ļoti liels drauds Gruzijas demokrātijai. Tas, ko mēs kā ziņa saņemam šobrīd, ir, ka Gruzijas iekšlietu ministri ir paziņojis, ka visi aizturētie vairāk nekā 100 cilvēki esot tādi brīvoti. Šobrīd ir tādas ziņas Ukraiņu ziņa aģentūrās, nu tāda vēl tāda droša, pilnīga apstiprinājuma no nav, bet no to šādas ziņas ienāk, un protestētāji turpina pulcēties Tbilisī centrā, jo lai šīs likuma projekts pilnībā tiktu, teiksim tā, droši noņemts no dienas kārtības, ir vajadzīgs vēl viens balsojums. Un šobrīd to gaida, tā ziņo arī cilvēki, kas ir uz vietas, un tāpēc šie protesti nav tādā formā, kā vēl iepriekšējās naktīs, bet katrā ziņā cilvēki pulcējas, tur iedzied Gruzijas himnu, un nu skatīsimies, kā situācija attīstīsies. Tā. Mēs arī redzējām, ka cilvēki jau sāk būvēt tādas tā kā nelielas barikādes un paši arī tieši kā tu saki, un paziņoja, ka viņi nepiekāpsies, kamēr nebūs šis lēmums. Vai ir paredzams, kad tas varētu būt, ja šī protesti turpinās šodien? Vai šodien jau parlaments varētu par to lemt, vai to mēs pagaidām nezinām? Izskatās, ka tiešām šobrīd tāda kustība arī parlamentā ir. Mēs Ilze, tas, ko mēs droši zinām, ka ir arī tas liels spiediens no rietumiem Gruzijas virzienā, jo Gruzija saņem Eiropas Savienības palīdzību, jo principā Gruzija potenciāli grib iestāties Eiropas Savienībā, un tur ir ļoti ciešas saiknes, tā ir Austrumu partnerības valsts, kurai palīdz, un tāpēc rietumi ļoti skaidri pateikuši Gruzijas valdībai, ka ir jāieklausās sabiedrībā, un šāds likums absolūti ir jāceļ. Pretējā gadījumā Gruzija var nerēķināties ar atbalstu, un arī ir tāda neoficiāla informācija, ka Amerikas Savienotās valsts ir teikuši savu vārdu, tā kā visticamāk, ka izmaiņas būs, un arī, kā redzam, sabiedrības spiediens ir milzīgs, bet tieši kad tā droši zaļā gaisma nāktu no Gruzijas parlamenta, ka šis likums ir atcelts, to mēs vēl pagaidām tā droši pateikt nevaram.